Donalds Trumps līdz šim izteicās visai neskaidri par atbalstu Ukrainai, bet šie te pēdējie izteikumi viņa priekšvēlēšana kampaņas laikā parāda diezgan skaidri viņa nostāju. Viņš Ukrainas tautu nosauca pēc būtības par mirušu pašu valsti, par izpostītu, un Trumps arī apgalvoja, ka Ukrainai vajadzēja piekāpties Krievijas prezidentam Putinam uzreiz pēc Krievijas iebrukuma 2022. Gada februārī, un ja viņi toreiz būtu padevušies, tad visi dzīvotu, visas ēkas būtu veseli. Tālūk uzskata Trumps un lūk viņa teiktais pār Vladimiru Zelenski. I watched this poor guy yesterday at the United Nations. Es vakar skatījos šo nabaga puisi apvienoto nāciju organizācijā. Viņš nezināja, ko saka. Viņi vienkārši nezina, ko darīt. Viņi ir ieslēgti situācijā. Tas ir skumji. Viņi vienkārši nezina, ko darīt, jo Ukrainas vairs nav. Tā vairs nav Ukraina. Šī, protams, nav Baltā nama oficiālā pozīcija, vismaz nepagaidām, un šobrīd ASV prezidents Džo Baidens šodien arī paziņoja par virkni pasākumu, lai palīdzētu Ukrainai tās cieņā pret Krievijas iebrukumu. Tur ir militārā palīdzība un jauna tāldarbības munīcija par 8 miljardiem dolāru, un paketē ir papildus pretgaisa aizsardzības sistēmas Patriot un arī vairāk Patriot raķešu, un pirmo reizi paketē ir iekļauta sistēma, ko sauc Joint Standoff Weapon. Tā ir precīzi vadāma slīdbumba ar darbības rādījusu līdz 130 km, ko palaiž no kaujas lidmašīnas.